Re, viss ēters ir te! Bet šodienas bezvējas laiks ir teju ideāls, lai laukā tiktu radīti mākslas darbu Ukrainas atbalstam. Akcijā Rīgā aptuveni 40 mākslinieku veido sienas gleznojumus Vesets ielā. Un tā kā sienu gleznošana rīt jau stundu, mēs šobrīd tiešēdē pieslēdzamies šim miermīlīgiem protestam. Mana kolēģa Aija Kīns ir gatava stāstīt par to plašāk. Sveika, Aija, vai dominē tikai dzeltenās un zilās krāsas? Fonā ir arī oranžā. Un labdien, skatītāji! Jā, jāteic, ka dzeltenā un zilā krāsa, kas ir Ukrainas karoga krāsa, tiešām šeit dominē. Un par šiem māksliniekiem var mazliet teikt, ka tie ir cilvēki, kurus dažkārt namsaimnieki labāk redzēja jau nekā nākam. Tie ir ielu mākslinieki, brīvdomātāji, kur dažkārt atstāja savu vēstījumu pasaulē uz ēku sienām. Un pēc tam citi meklē krāsas, lai to aizkrāsot ciet. Šodien tas ir legāli, brīvi, pilsētā gaismā. Viņi var paust savu vēstījumu pasaulē un par to plašāk. Stāsta Dainis Rudens, šī pasākuma iniciators un akcijas rīkotājs. Daini, kas ir šie mākslinieki, ko mēs redzam? Jo jums pavisam fonā ir arī šis slavenais kivī vīriņš. Pilnīgi neticam, ka arī šis mākslinieks tad ir bijis šeit. Stāstiet, kas šodien glezno grafītī pilsētas centrā? Šodien notiek pirmo reizi, ja godīgi Latvijā, tas ir, es gribēju teikt, Rīgā, pirmo reizi notiek šāda tipa akcija tik liela, kas ir pilsētas centrā. Es ceru, ka šī ir pēdējā reize, kad tas notiek šāda mērķa vārdā, kad mākslinieki pauž atbalstu Ukrainai un vizuālie cilvēki pauž atbalstu savā veidā, kā viņi to spēja, caur vizuālo valodu. Šodien šeit ir aptuveni sapulcējušies aptuveni 40 cilvēki, no kuriem publika ir ļoti, ļoti raiba un nu, es pat varētu piesaukt, ka sākot ar mākslas vidusskolu audzēkņiem un beidzot ar tikko pat piesaukto pasaules slavino kivī un gan ar tādiem, kas ir, teiksim, godīgi ir tādi vandāļi, varbūt pilsētvidē zināmi jau ilgāku laiku, kā piesauc jāko labāk redz ejot nekā nākam. Un arī šeit uz sienas, jā, kadrs, visiem māksliniekiem ir saskaņota kopīga ideja par atbalsta paušanu, ir kopīgi krāsu toņi, taču ko un katrs kā izmanto, tas ir katra paša ziņā. Var aplūkot, jā, ir kivī darbs, ir manuprāt, arī izcils darbs ar svaru kausiem par armijas tehniku un par to, kā Ukrainas cilvēki rada pārsvaru, ir vandāļu kāds darbs, jā, kur viņi iekļauj lēnā garā pildi ciet ar Ukrainas ainuvu un tam līdzīgi atspoguļojot aktuālos notikumus. Nu tā kā ir ļoti, ļoti raiba un kolorīta gan publika pārnestā un tiešā nozīmē. Un arī jau šobrīd ir cilvēki, kur nāk, skatās, un ikvienam es varu ieteikt, ja esat Rīgā, Brīdznieks, pilsētas viesis, Vesetas un Hanzas ielas stūris ir tā adrese, kur jādodas, un tālāk jau pēc katras gaumes varat apskatīties, bildēties. Šeit arī parādījās cilvēki ar plakātiem Slavu Ukrainai, un var teikt, ka arī šeit Rīgā viena gara, liela siena šobrīd ir veltīta tam, par ko cīnās visu Ukrainas tautu. Un mēs no šeienas, no Vesetas ielas atgriežamies studijā, bet var vien piebilst, ka dienas ziņās būs plašāks intervijas arī ar māksliniekiem, un viņiem ir ļoti interesanti vārdi, un daži izvēles palikt ļoti anonīmi un redzēsiet tikai viņu acis, un vispārējais ir sekts ar masku. Tas gan mazliet varētu būt saistīts ar to, ka gaisā ir ļoti spēcīga krāsa, un ir brīžiem tāda sajūta, ka mazi rozā zilonīši arī kaut kur lido. Mums gan šeit viss, un mēs atgriežamies atkal studijā pie tevis, Anda.